Sveicināti, mīļie draugi, tuvumā un tālumā. Šodien, 10. maijā, kā parasti, jo tā ir otrā svētdiena maijā, mēs atzīmējam mātes dienu. Un tiem no jums, mātēm, kurām ir mazi bērni, jau noteikti būs bijuši sveikti ar kārtējo skaisto piedāvājumu maizīt vai vafels mazliet pārgrauzdēts un olas, bet vienalga, tas ir vismīlestībā dots un tāpēc mēs to tik ļoti novērtējam. Baznīcā mēdz šodien arī saukt par ģimenes dienu, un to var daudz un dažādi izprast, un atzīšos, ka es nezinu, no kurien šis apzīmējums ir celts vai cēlies, un ja kādam ir kāda labāka informācija, tad lūdzu dalieties ar man, tad es būšu gudrāka turpmāk. Bet katrā gadījumā gan māte, gan arī plašākā nozīmē baznīca, un ģimene, kā baznīcas daļa, izsaka kaut ko par to, kā mūsu attiecības veidojās, un tas ir, protams, mīlestībā. Tā ir mīlestībā, ko piedzīvojam Jēzu, un īpaši domāju par viņu vārdiem, ka nevienam nav lielākas mīlestības, kā kad tas atdod savu dzīvību par saviem draugiem. Un šo mēs varam izprast arī pārnestā nozīmē. Mīlestība kā tāda, ko mēs noliekam sev un savas personīgās vēlmes pie malas un pievēršamies galvenokārt citiem cilvēkiem. Un tā šodien mēs pārdomāsim, ko Jēzus mums saka vai māca par attiecībām. Un šodien lasītāja būs Kristīna Kien. Kristīna ir svētā Andreja draudze locekla, viņa ir arī mācītāja izraudzīšanas komitejas locekla un šobrīd studēja maģistratūrā Toronto universitātē un viņas priekšmets ir medicīniskā biofizika. Pēc pārdomām sekos lūkšana un mūzika, ko ir izraudzījis mūsu ēģenieks Dāvids Šmits. Bet pirms mēs turpinām ar lasījumu, vienosimies lūkšanā. Godības pilnais Dievs! Tavs dēls ciet krusta nāvi, bet augšām cielās, lai pildītu tavu gribu. Vieno mūsu ar Kristu un cits ar citu, kā priekos tā arī bēdās, lai visa pasaule zināt, ka tu esi kungs, savu Jēzu Kristu mūsu kungu un pestītāju. Āmen. Šodienas lasījums ir no Jāņa evendēlija 17. nodaļa no 1. Līdz 11. pantam. To pateicis, Jēzus pacela acis uz debesīm un sacīja. Tēvs, tava stunda ir pienākusi, pagodini savu dēlu, lai dēls pagodinātu tevi, lai tāpat, ka tu viņam devi varu par visu miesu, viņš katram, ko tu viņam esi devis, dotu mūžīgu dzīvību. Bet mūžīga dzīvība ir tā, ka tie pazīst tevi, vienīgo patieso Dievu un Jēzu Kristu, ko tu esi sūties. Es tevi esmu pagodinājis virs zemes, novedzdams galā dabu, ko tu man esi devis darīt. Un tagad, Tēvs, pagodini mani pie sevis paša ar to godību, kas man bija pie tevis, pirms pasaule bija. Tavu vārdu es esmu atklājis tiem cilvēkiem, kurus no pasaules tu man devi. Tie bija tavi, un tu devi dos man, un tavus vārdus tie ir turējuši. Tagad viņi ir atzinuši, ka viss, ko esi devis man, ir no tevis, ka esmu viņiem devis vārdus, kurus tu devi mani. Un viņi ir saņēmuši tos un patiesi atzinuši, ka es esmu izgājis no tevis. Un viņi tic, ka tu man esi sūtījis. Par viņiem es lūdzu. Es nelūdzu par pasauli, bet par tiem, kurus tu man esi devusi, jo viņi ir tavis. Viss, kas ir mans, ir tavs, un tavs ir mans, un es tiku pagodināts viņos. Es vairs neesmu pasaulē, bet viņi ir pasaulē. Un es nāku pie tevis. Svētais Tēvs, sargā vārdā tos, ko tu man esi devis, lai viņi būtu viens tāpat kā mēs. Tā, es gribu aicināt tev līdz man lietot mazliet savu iztēli. Un dosimies tādā siltā telpā.
Un tur telpā ir gults, un uz gults guļ sieviete. Viņai ir tikko piedzimis bērniņš. Dzīvesbiedrs viņai skatās ar izbrīņu pilnām acīm uz viņas un uz mazo dzīvību, ko viņa tur savās rokās. Un tam droši vien pat asars krīt garu vaigiem. Māmiņai bija tik grūti, bet tagad tas ir viss garām, un prieks ir pārņēmuši bērns. Nu, īstenībā Jēzus to pašu arī saka Jāņa evaņģēlijā. Kāds vecmāte māsiņa ir notīrījis mazuli, ietins to palagā vai segā un ielicis māmiņas rokās. Viņa to saņem un iestājas klusums. Svēts klusums. Mīlestība nerodz no sevis. Katram cilvēkam tā iesākas at šo brīdi ar māmiņu, ar otro vecāku, ar klātesošiem, kas par to rūpējas. Mazalīts it nekā nezin vienīgi to, ka kaut kas milzīgs ir tam noticis un burtiski viņa pasauli ir apgriezt otrādi. Bet ienākot šajā tik plašajā telpā, kur viss tik negaidīts spošs, viņš tomēr sajūt otru siltumu. Sajūt drošību, palagā ietīts. Piedzīvo labsajūt, dzirdot tā balss, pie kā tas ir pieradis. Māts miesās esot. Labsajūta un miers. Mīlestība ir reāla. Mēs to piedzīvojam vai nu kā tas cilvēks, kas saņem vai piedzīvo mīlestību, vai arī kā tas, kas dalās mīlestībā, kas izrāda mīlestību pret savu līdz cilvēku. Un visam tam ir sākums. Un sākums ir, protams, tas, kas ir mīlestības avots, uzturētājs, atjaunotājs. Un tas ir Dievs. Dievs. Telpā, kurā piedzima un tik atdos māmiņas rokās, tu pats pirmo reizi piedzīvoji dievišķu pieskārienu. Tas ir turpinājies citos veidos, pat tad, kad jūties viens, pusauģi gados, pieauguši gados, satraukts vai pārpūlējies, un neziņā. Tāpat kā toreiz, kad gulējām savas māmiņas rokās, tā arī tagad neredzams rokas sniedzas pretim. Māc siltums, gādība, ētais klēps, kurā ielīst un smelties mīloši silto klātien, ir pārtapis otra cilvēka gādībā. Bet Dieva mīlestības pieskāriens ir tikpat reāls, kā toreiz, kad bija bērns. 12. Gadsimtā dzīvoja kāda angļu mūķene. Viņa dzīvoja pilsētā Noričā, un viņa sauc Julianu. Un viņai bija vairākas vīzijas, un caur tiem strāvoja tāda atziņa, ka viņa saredzēja Dievu kā tēvu un arī Jēzu kā māti. Viņa tos piedzīvoja kā māte, saredzot viņos mācesību. Un tā viņa raksta, Jēzus Kristus, kas pieveic ļaunumu ar labu, ir mūsu patiesā māte. Mēs saņemam savu esmi no viņa, un tur iesākas viņa darbs kā māte. Tam līdzās nāk mīlestības maigā aizgādība un aizsargāšana, kas būs nerimtīgi ap mums. Un tā ir pilnīgi beznosacījuma mīlestība, ko piedzīvojam Dievā, ko redzam Jēzus vārdos un darbos, un kas dar sev zinām, cilvēkam zinām, mātes mīlestībā, kā pirmo. Ja arī mēs, kas esam mammas, apzinas neesam bijuši tik pilnīgi tādas, kādas mēs būtu vēlējušās, tik pacietīgas, tik labas, tomēr tā pamat mīlestība, ko izjūt pret savu bērnu, atsver visu.
Un tā saikne, kas ir mūsu starpā, mūs mudina būt ijutīgākiem, pacietīgākiem, jaukākiem. Un ja mēs, kas katrs esam bijuši savām mamām bērni, var teikt, ka, nu, arī mēs neesam novērtējuši viņus vienmēr tā, kā vajadzētu, tomēr tā mīlestība, kurā mēs dalījamies, to arī lielā mērā, vislielākā mērā atsver. Un par milzīgu pārsteigumu, mīlot savu līdzcilvēku, kā māca savu bērnu, godinām Dievu. Tā Jēzus aprakst mīlestības dāvanu un cilvēku savstarpējo labestību un laipnību. Kad gādājam par savu līdzcilvēku, negaidot nekā pretīm, esam atvērušies un sevi uzņēmuši Jēzu, dzīvo saikni ar Dievu. Un ar to mēs tik tiešām tiekam savienot. Gan ar to cilvēku, ko mēs mīlam, vai no kā mēs saņemam mīlestību, bet arī ar Dievu, caur Jēzu. Un ar to īstenojas Jēzus lūkšana, lai viņa ļaudis būtu viens, it kā viņš ar tēvu ir viens. Un tam ir ļoti liela nozīme šajā Covid laikā, jo spiest atvadīties no līdzšinējās dzīves un sadzīves ritma, esam nedaudz apjukuši, jo sajūtam, ka daudz, ko bijam pieģēmuši, vairs neder. Mēs zinām, ka mēs augstām pēc iekšēja miera, un zinām arī tikpat labi, ka tie veidi, kā mēs lūkojam to iegūt, neder. Nederēja. Un mēs sākam saprast, ka mēs bijām varbūt drīzāk, nu, pazīstamiem kāmīšiem, kas skrien nerimtīgi savā ritenī, savā krātiņā. Un bieži mēs saredzējam savu līdzcilvēkā sāņcensoni, bet īstenībā tas skrēja pa tādu pašu riteni, kā mēs. Un tā, ka mēs varējām priecāties par saviem sasniegumiem, tad bieži nāca līdz tādu, nu, diemžēl, otra cilvēka nolikšana. Sevišķi tos, kuriem dzīvē nebija tik labi veicies, cik mums likās, un mēs viņus vienkārši neredzējām. Kad tu pēdējo reizi iepirkumu veikalā pārmīji kādu teikumu ar pārdevēju, mēs vienkārši neesam pieraduši darīt tā. Bet tagad mēs saprotam, ka tieši tie, kādā mēs viszamāk novērtējam, ir tie, bez kuriem mēs vienkārši iztikt nevaram. Viss sabrukt bez viņiem. Un līdz ar to, tā domāšana, es un tu vai es un tas ir pilnīgi garām. Un lielais aicinājums ir tagad, piedāvājums, ko mēs sākam lēnām aptvert, ir, ka te ir runa gal galā par mēs, par kopīgo labklājību, veselīgumu, par to, kā mēs viens otru atbalstām. Un Jēzus lūkšana runās mums ļoti skaidri līdz ar to šodien, lai apziņa, ka mēs esam viens, būtu izejas punkts jaunam skatam uz dzīvi, uz sevi un uz pasauli. Ir skaidrs, Jēzus aicina skatīties citādi, lietot cits mērauklis, pēc kurām veidot savas attiecības. Jēzus aicinājums attiec uz mums arī kā piemēram kā pilsoņiem. Mūsu aicinājums, mūsu uzdevums kā pilsoņiem tagad ir atgādināt tos, kurus esam ievēlējuši vai kas ir iecelt, ar īpašu atbildību par sabiedrības labklājību, tagad saprast, ka ir jāskatās no jauna, ir jāskatās citādi. Mēs zinām, ka var būt labāk. Un sāksim ar mūsu visvecāko paudzi, lai tie tiktu nodrošināti savās vecumdienās. Jo tiem pienākas cieņa pilns dzīve, viņi ir tik daudz devuši mums. Tie godinām, kopā ar tiem finansiāli nenodrošinātajiem, tā kopēja armija, kas gādā par viņam tā, ka mēs vairs to nevaram. Tas, ka mēs varam apelēt mūsu politiskiem vadītājiem, lai tie meklētu labāks atrisinājums un tos īstenot, mīļie draugi, Dieva žēlastības dāvana mums. Tik tiešām.
Satversim to. Jo tad, kad mēs rūpējamies par tiem, pa kuriem sabiedrība ir aizmirsusi, vai nostūmuši sāņus, un ļaujam viņiem sajust, ka tie ir mīlēti, tie ir cienīti, tie ir līdzvērtīgi, mēs godinam Dievu. Jo mēs daram tā, kā Dievs dara ar mums un ar viņiem. Ir pagājuši pāris mēnešu kopš Kanādā noslēdzamies savās telpās, lai sargātu veselības iestādes. Un lēnām sāk runāt par to, kā mēs tagad atvērsim savas durvis, kā mēs paplašināsim savas dzīves robežas. Un es nezinu, kā tev ir, bet es jūtos mazliet nedroši par to. Es nezinu īsti, kā būs. Pietiek jau ar to, ka mums ir tik ļoti jāuzmanās, kad ejam iepirties. Bet tomēr šodien, īpaši šodien ģimenes dienā, tiekam aicināt pieminēt to, nu, kā bija tad, kad mēs bijām tie mazie bērni, savas mammas rokās. Tajā brīdī jutāmies droši, jo rokas mūs turēja. Bija balss, ko mēs pazinām, kas gādāja mums mieru un drošības sajūtu. Bet tāpat arī šodien mēs varam būt tās pašas mīlestības saņēmēji. Sajust, ka cits rokas mūs tur, un tās ir Dieva, mūsu debes Tēva rokas. Un viņa mīlestības mudināt. Arī mēs varam varbūt būt tās rokas, kas sniedzas pretim, lai otram palīdzētu. Jo tādā veidā mēs tik tiešām būsim viens, tāpat kā dēls un tēvs ir viens. Amen.
Kungs, šodien Tavs gars mūs aicina virzīt savas domas prom no satraukumiem par apkārt klīstošo vīrusu uz Tavu mīlestību un uz to, kā to esam piedzīvojuši. Mēs pieminam un pateicamies Tev par savām mātēm un pamātēm visos laikos un vietās. Un mēs Tev pateicamies par Tavu laipnību, ka Tu nāc pie mums mīlestībā, caur tiem, kas ir mums vistuvāk, ka Tu dar māc par tām, kas kā pirmās var ļaut bērnam sajust Tavu mīlestības spēku. Kungs svētīni sargā tos, kas pildmāc lom bērniem, ir īpaši tur, kur ģimenes piedzīvo nedrošību un satraukumu. Un mēs Tev lūdzam par tiem, kas cieš no COVID-19, par slimajiem, par tiem, kas atkopjas, par tiem, kas viņus aprūpē, par mirstošiem, lai tie sajust Tavu klātienu. Mēs lūdzam arī par tiem, kas citādi slimi un nevar tikt ārstēt tā kā sagaidītu dēļ šīs krīzes. Kungs stiprin viņus. Un mēs Tavā priekšā pieminam tos, kas šķīrušies no šīs dzīves, mūžīgās dzīvības cerībā. Mēs viņus uzticam Tavai žēlastībai. Kungs izlej savu mieru pāri tiem, kas sēro, Tavu dziļo mieru. Un mēs Tev lūdzam par tiem, kas aprūps mājās. Kungs, tie ir nodzīvojuši cieņu pilnu dzīvi. Dod spēku tiem, kas par viņiem rūpējas un sargā viņus. Dāvā mums drosmi nestāvēt dīkā, Kungs, bet aizstāvēt viņus. Iedvesmo, Kungs, tos, kuriem esi uzticējis atbildību par savu līdzcilvēku labklājību, valdībā, veselības un izglītības iestādēs un citur ar savu garu, lai Tavs prāts īstenotos. Un dod mums, Kungs, pateicīgas sirdis. Vairo mūsos paļāvību Tev, lai spējam nedomāt tikai par sevi, bet apzināties, Tavs dēls mums lūdz skatīties plašāk, skatīties dziļāk, lai mēs būtu viens. Un tā, Kungs, savieno mūs savā mīlestībā un žēlastībā, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Un viņu vārdā mēs Tev lūdzam. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tavu valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Labdien! Mans vārds ir Sandra Maija Tjuze, un es jums sūtu mīļus mātes dienas sveicienus no Toronto, Kanādas. Ar šo šūpju dziesmiņu, Aiz kalniņa mēnesiņas.